Man liekas, Latvijā nav daudz, kas runātu par šitādām lietām. Par gaismu, par elektromagnētisko lauku, par visām šīm saistībām ar ķermeni un visu to. Tad, kad es sāku angļu valodā par to lasīt, man vienkārši aizveda līdz tai tēmai, vienkārši pašai interesēja, kā vairumam tur savējās veselības ceļi. Un tas nonāca līdz tādam Džekam Krūzam, kurš par šo ļoti dziļi jau sen, jau 20 gadus. Un tā, kad es sāku meklēt latvisku informāciju par konkrētām lietām, es sapratu, ka vispār nav pilnīgi nekā nulle, par ko es biju ļoti, ļoti pārsteigta. Piemēram, tāda lieta tur deitērijas, leptīns, ubikvitīns, šāds vārds pasakot, es sapratu, nav informācijas. Nav vienkārši arī tāda informācija, kur ir salikt tas visu kopainā. Ir kaut kādi fragmenti samētāti, protams, tur ir cirkadiānais ritms, piemēram, tur miega cikli un šādas tādas lietas, bet nav tā kopaina, kāds viss saistās kopā ar cilvēka bioķīmiju, kā to ietekmē gaisma, kā to ietekmē elektromagnētiskais lauks, tādas, Nu labi, pastāsti varbūt, viens ir tu uzdūries tur lasot angliski, bet kā tu vispār nonāci pie tā, ka šis ir temats, kur tev interesētu? Tas bija šķiet 2019. gads Covid, un man ir tāda diezgan gara veģetārisma vēsture bijusi no 17 gadu vecumā, var teikt 20 gadu garumā, 42 man šobrīd. Un pāris mēģinājumi vegānismā, tā kā es esmu izgājis visādas līkočus. Vegānisms pareizi, nepareizi, B12, viss tas stāsts. Un tagad es vienkārši arī saprotu, ka papildus 21. gadsimta dzīvesveids cirkadiānais ritms nekāds. Man 10-gadīga meita un tad viss tas bērnības posms un negulētas naknes. Un man vienā brīdī bija tādas tā kā neiroloģiskas sāpes žoklī. Zobu problēma nebija. Un vienkārši neirologs arī secināja, ka izskaidrojumi nav, nekā nav, viss kārtībā. Kas man nomierināja, ka smadzeņu vēzis man nav, protams, uzreiz pats briesmīgākais. Un viņa bija man nosūtījis veikt visādas hormonu analīzes, un tur man tā kā atklājās ir tāds antivīlas TPO, tiroperoksidāze, kas nozīmē, ka tā kā aizsācies autoimūns process, un es aizgāju pie endokrinologa, tur nekas tāds nopietns nebija, kaut kāds viens mazs mezgliņš, bet tur uzreiz, ja to mezgliņu atrod, var piekabināt, ka tas ir hronisks tireoidīts, kā vairogdziedz ar hormoniem viss ir kārtībā, bet tā tad autoimūns process sācies un vienkārši reiz 2 gados sonogrāfija, un, ja gadījumā aizies līdz brīdim, kad sekosim līdzi, un ja tomēr tie hormoni būs jālieto, tad būs sintētiskais, kas ir T3. Un es jautāju tā kā, ko es varētu tā kā darīt. Viņa saka, tā īsti neko, mēs nezinām izcelsmi. Kad esot kaut kas viņai tā kā ieteicis, ko tur varot ar uzturu, bet tas nav zinātniski pierādīts un būtībā neko, tikai tā kā, ka mēs vienkārši kontrolējam to procesu. Un es sapratu, ka man īsti nē. Tā kā labāk nebūs, bet uzturēt šitajā... Es kaut kā nespēju tam noticēt, ka neko nevar darīt. Un es pats sāku meklēt informāciju. Tas, ko es atradu, ka zarnu trakta veselībai ir ļoti liela loma arī vairogdziedzera veselībā, jo aktīvā forma vairogdziedzera hormona 20% no tā T4 hormona uz tajā aktīvajā T3 formā tiek pārvērsti zarnu traktā. Es domāju, ja tie ir 20%, tas ir daudz. Un, protams, es zināju par glutēnu, un tas man ēdienu kartē jau nebija bijis, jo vienkārši glutēns. Ir vienkārši, kad viss neēd glutēnu. Jā, skaidrs. Un, tad tas sanāk bija tā kā tur veseli, tad, kad sāk par uzturu, tad tur veseli tabū tēma, un glutēns, protams. Glutēns, gliadīns, bet nākamais tas gliadīns, viņš izrādās, viņš nokļūst asinsritā, ja zarnu trakts nav vesels, tad būtībā
imunitāte viņu atpazīst kā svešo un sanāk uzbrūkot tam gliedīnam, arī uzbrūk vairogdziedz ar audiem. Es sapratu, jā, tā tad zarnu trakta veselība. Viens bija GAPS, Silvija Jābeles arī jau zināja, es blogu lasīju jau pirms 10 gadiem, tad, kad man meita piedzima, GAPS zināja un sāku vienkārši pētīt tālāk. Un tad tas sakrit ar laiku, kad Artūrs Kirvis bija parādījies ar savu serpentu bioplēvi. Un es sāku tā kā meklēt par to informāciju. Un sapratu, ka tā ir, tas ir nevis serpents, bet tā ir bioplēva un biofilma. Un sāku meklēt par to informāciju. Man arī viena draudzene bija sākusi par šo meklēt. Viņas savu meitiņu bija arī... Viņai reta slimība arī interesēs par zarnu traktu, un viņa bija sākus pētīt, un mēs divi tā pētījām šo tēmu. Un, jā, tas bija nenoliedzami, ka tas Latvijā par to nerunā, bet tā ir medicīniski eksistējoša lieta, ir video pētījumos, kur arī tas ir nofilmēts, un tad es izlēmu, ka varētu pamēģināt tā kā ar to metodi, to bioplēvu vienkārši tā kā lēnām lobīt nost. Un tā es to procesu veicu pusgadu reiz mēnesī. Tur nekas bīstams, saudzīgi. Un pēc tam nāca vasara, saulīte. Tajā laikā es vēl par to informāciju nezināju, tā apzināti. Un es ļoti labi jutos, jo ja man bijis ir tāds tā kā hronisks nogurums, arī, protams, tās žokļa sāpes man beidzās. Es arī atradu holistisku zobārstu, kurš arī atrada citu iemeslu, kāpēc tās sāpes varētu būt bijušas. Vienkārši zobi nodilst, atjauno paugurus. To es sāku darīt, iztīrīju bioplēvi. Un, jā, un tāpēc vasaras vienkārši jutos labāk nekā es jutos 20 gadu vecumā reāli. Un tad nāca ziemas, tumšais laiks. Un, jā, un tā kā man patīk visu kaut ko lasīt un pētīt un vienmēr ir paticis, es to parasti, protams, darīju, kā to vecāki dara, bērni guļ un tā. Un pēc kaut kādiem pāris mēnešiem sapratu, ka es sāku justies tā nepārāk labi atkal. Un, jā, lai cik tas smieklīgi. Tikai tuvojoties rudens ziema, sliktākā viss. Ziema, tumšie vakari, ierīces, mākslīgais apgaismojums. Un kaut kāds simptoms sāk parādīties. Atkal es saprotu, es vairs tik labi nejūtos, kā jutos. Un it kā nekas nav mainīts, ēdienkart nekas. Un es biju vispār pēc tās bioplēves iztīrīšanas, es gadu pārgāju pilnīgā karnivoru. Tikai dzīvnieku valsts produkti, kas... No vegānismu uz otru galu tas bija pilnīgi. Un es arī jūtu, cik ļoti ātri ķermenis tā kā atjaunojas un viss noregulējas. Jā, un smadzeņu jauda kāda ir. Īpaši tas bija vasarā un tajā ziemas periodā. Es saprotu, es neko neesmu mainījusi. Es ēdu to pašu. Es kaut kā nejūtos vairs tik labi. Jā, un smieklīgi, bet mans atklāsmes brīdis bija meitas bioloģijas grāmata, fotosintēze. Tad sauks uzzīmēts. Saulīte, ūdens, un viņš ražo sev ogļhidrātus. Viņš pats sevi fabrika, satiekoties saules gaismai. Es domāju, bāds. Tiešām? Chlorofils tur. Chlorofils, jā. Vienkārši viņš ražo pats savu glikozi augstu. Saule, ūdens, chlorofils. Un viss notiek, un es domāju, bet ar ko tad es atšķirtos? Man nevajag to gaismu. Un es vienkārši meklēju. Sāku ar atslēgas vārtiem fotosintēzi, kaut ko par cilvēku ķermeni. Un karnivoru kanālos bija viesojies Džeks Krūs. Un viņš parasti visus karnivorus sauc par meatheads. Okay. Tādi. Gaļas galvas. Gaļas galvas, kur īstenībā neko nesaprot. To pašu viņš arī par keto. Jā. Un es, man tā kā bija no sākotnēji tā kā tāda pretestība, jo šķiet, viss rulē. Vajag labi karnivors. Man palīdzēja. Jā, skaidrs. Superīgi. Augs. Nevajag. Augs nevajag. Glikozi nevajag, augļus arī. Jā, kad tu uzēji uz kaut kādu vienu, tad tas liekas, šis ir atrisinājums visam, un viss pārējais ir sūds. Un negribās, lai kāds tev izjauc to. Jā. Visu reliģiju ir atrast, nestāstīt kaut ko citu. Un es tomēr noklausījos to viņu
tā kā to lekciju. Es domāju, ja es nebūtu tāda uz to gaļu, manas smadzenes to nespētu uztvert ar vegānu smadzenēm. Ok, tas būtu vēl trakāk, vai ne? To nav iespējams. Jā. Un jā, es sapratu, viss ir, kā viņš stāsta. Viņš reāli tur viss no tās zinātniskās informācijas, ko viņš salīdzis kopā, kādas darbojas cilvēku ķermenī, tas gaismas elements, ko viņš maina. Un kāpēc, piemēram, ketoze ēdot pie datora to pašu, ko es ēdu, un kādam citam citā kliniskajā joslā, kāpēc tas vispār pilnīgi atšķirīgi darbojas. Un ka patiesībā viņš pat saka, tā ēdiens nav svarīgs. Svarīgs ir tavu gaismas vidi numur 1. Un tajā brīdī, kad ir būt kaut kādās diētas dogmās, īstenībā nav pilnīgi vienalga kādā kārnivoru, keto, gaps ir ļoti labs ārstniecisks uzturs, bet viņu arī var ielikt tā kā dogmas Protams, kārtā, pilnīgi sekot visu. Pilnīgi visu. Jā, ka tas tā nav tā mēraukla pēc tā kā mērīt. Tas ir svarīgi, bet tas nāk pēc tam. Un tā es sāku, mērķtiecīgi sakārtot to savu gaismas vidi. Viens ir ierīču lietošanas paradumi, kā saules ciklā, tā kā es lietoju kaut vai istabas apgaismojumu un iegādājos arī zilo gaismu bloķējošās brilles. Sāku maksimāli iet ārā. Tā kā man balkons, tas sāku strādāt jau februārī uz balkona, kad varēju, maksimāli, lai ir ķermenim tā kā tas vids signāls. Tā kā notiek apmaiņa ar savu vidi, kurā tu dzīvo, vai ne? Kurā mēs dzīvojam, un patiesībā tā konkrēti tie gaismas nanometri konkrētā dienas laikā mūsu ķermenī iedarbina konkrētu hormonu ķēdīti. Un tajā brīdī saskatīju to, ko man nevarēja pastāstīt, tā kā neviens endokrinologs. Un es vēl esmu noklausīsies arī viens Latvijā populārs endokrinoloģis lekcijas, kuras arī šo atbildi neatrada. Tur bija stāsts par mitohondrijiem, par enerģijas līmeni mitohondrijos un tā, bet par šo informāciju nebija. Es tā kā nespēju noticēt tiešām, ka es Baiba no nekurienes esmu uzrakusi kaut kādu informāciju, par ko nav vispār latviski. Un tad es vienkārši turpināju tos savus pētījumus uz sevi. Un būtībā tās problēmas, kas man bija, atrisinājās. Tad tajā jau ziemas periodā, kur tu teici februārī, tu sāki jau iet ārā, Saulēts. Tur tu sāki pamanīt, ka iet mazumā tie visi simptomi, Ļoti ātri 2 nedēļu laikā. 2 nedēļu laikā kaut kādas lietas, kas sapratu, ka ķermenī notiek kaut kādi procesi, kas man nepatīk. Viss pēc 2 nedēļām jau viss ļoti strauji samazinājās, ļoti ātri. Un ieviešot vienkārši pāris lietas, saulēkts ārā, tad, kad ir dienas UVA, tad ārā. Šobrīd UVB vairs jau nav. Pēc saulrieta nelietot ierīces, viņa lietot ar zilo gaismu bloķējošām brillēm. Piedomāt pie istabas apgaismojuma, lai tur nav LED, lai tas ir pieklusināts. Un pēc saulrieta vairs neēst. Būtībā paēst 2 stundas jau pirms saulrieta. Ziemā šis periods ir jau sanāk tā kā ļoti ātri. Un tad tādēļ latviešu bioloģija interesanti, kāpēc tā. Un tur atkal ieslēdzās jautājums par D vitamīnu, kuru mums tā kā vajadzētu vasarā tajā UVB uzņemt. Viņš sintezējas tikai UVB no zemādas holesterīna, kurš mums visiem ir augsts. Visiem ne, lielai daļai, jo, ja mēs neesam UVB staros, tad zemādas holesterīns, viņš saules gaismas ietekmē, tiek sulfēts D vitamīnā. Un tā kā mēs UVB staros neesam, tad būtībā mums D ir zems, holesterīns ir augsts, un mēs darām sintētisko D vitamīnu, kas mums šo procesu tā kā vēl vairāk izjauc. Ko tu par šo, ja mēs par D vitamīnu runājam, zini vai kā tu vari komentēt par to, kā daba ir, tiksim, tas, ko tu stāsti, visa šī saules gaisma un būt tādā sinerģijā, visu laiku harmonijā ar to, tiksim, saņem, visu laiku informācijas apmaiņa notiek, ja? Tā informācijas apmaiņa notiek jau dažādos veidos, tā skaitā caur gaismu, iespējams viens no svarīgākajiem, bet vēl citādā veidā. Un daba ir diezgan labi paredzējusi, ka notiek tā un šitā, un kad ir daudz, miljonu gadu garumā ir tā, ka tur ir mazāk saule, tur ir vairāk saule.
par faktu, kāpēc, teiksim, cilvēkam ir ļoti vērtīgi uzņemt pietiekoši daudz arī ogļhidrātus vasaras periodā, tajā siltajā periodā, jo tas palīdz uzkrāt taukus, tiem ziemas vakariem, tiem ziemas īsajām dienām, kuros, starp citu, arī ir daudz piemērotāk gavēšana, daudz piemērotāk tā pati keto ēšana, ka tajos taukos, kas tiek uzkrāti vasaras laikā, kad automātiski arī ir daudz vairāk saules gaismu, ka D vitamīns, tas, ko mēs saucam par D vitamīnu, viņš tiek noglabāts taukos, respektīvi tiek uzkrāta zināma deva ar D vitamīnu taukos, un tajā laikā, kad notiek augstums, kad ir gavēšana, kad ir mazāka ogļhidrātu, kad cilvēks daudz vairāk dedzina šos taukus, viņa sistēmā nonāk brīvs šis D vitamīns, un tāpēc dabā cilvēks var iztikt. Bet tas ir, protams, nosacījums, ka tu vasarā uzņem pietiekoši daudz šo D vitamīnu. Ja jautājums ir par to, vai dzert D vitamīnu, tieši par to, ka dabā tieši tā ir ieprogrammēts. Un ir tā, ka D vitamīna receptori ir ne tikai zemāts taukos, bet tas ir praktiski jebkurā ķermeņa šūnā, dzarnu traktā. Tad jautājums, kāpēc viņš tur ir? Jo gaismu uztverošās šūnas ir ne tikai acīs, bet tie ir melanopsīni, bet viņš ir ādā. Ir 2017. gadā atklāja, ka viņš ir arī artērijās, viņš ir asinsvados, zarnu traktā, smadzenēs, nervu sistēmā. Tad kāpēc tur šis viss ir? Gaismu uztverošās šūnas un D vitamīna receptori. Un D vitamīns nesintezējās, jo mums nav tās zemādas tauku rezerves. Viņš veidojas tikai tad no holesterīna. Holesterīns konkrētu gaismas nanometru ietekmē, notiek sulfācija, D vitamīna aktīvā forma. Vienīgā vieta, kur viņa var veidoties, bez zarnu trakta iesaists ir āda. Jo tad ir aknes, tad ir nieres, un tikai pēc tam viņš aktīvajā formā ir sistēmā. Un, piemēram, mums šajos platumgrādos UVB, var teikt, ir no marta līdz septembrim. Tas ir vienīgais periods, kad uzkrāt D vitamīnu, jo šobrīd mēs varam nosauļoties UVA staros, kā solārijā, bet D vitamīnu mēs neveidojam. Ja mēs tajā pusgadā neko neesam uzkrājuši, tad būtībā mēs neesam uzkrājuši. Un ziemas periods savukārt, varētu būt jautājums, kā, bet nepietiek. Bet īstenībā, ja mēs dzīvojam tā kā saskarē to gaismas vidi, tad ziemas periods ir būtu jādominē melatonīnam. Un epifīze izstrādā 5% melatonīnu, tas, kas mums palīdz naktī iemigt, bet šūnās ir jābūt, mitohondrijos ir jābūt šūnu melatonīnam. Tur viņam būtu jāuzkrājas. Un viņš uzkrājas tikai tad, ja mēs esam visu laiku saskarsmē gaismas vidi un infrasarkanās starojuma ietekmē nepārtraukti tiek atjaunot šūnu melatonīna rezerves, kas nodrošina detoksu. Un savukārt ziemā, ja mēs esam visu laiku uzpildīti ar to melatonīnu, tas mums palīdz taupīgi izvilkt ziemu ar mūsu D vitamīnu rezervēm. Būtībā tas nozīmē to, ja mums ir problēma ar melanīnu, kas ir uzkrāts, tas ir ne tikai ādas brūnums, bet neiromelanīns arī smadzenēs, tad mums ir problēma ar detoksu, jo melanīns ir spēcīgākais antioksidants, kas izvada smagos metālus, nevis tikai brūnums ādā, viņš nodrošina arī kognitīvās spējas, neiromelanīns. Un ja mums nav melatonīns, ja mēs neesam ārā, tad viņš šūna melatonīns mums nav, tad visticamāk mums nav arī epifīzes melatonīns, mums nav tas miega cikls tāds, kādam viņam būtu jābūt. Un tad mums nedarbojas visi tie, kas ir tās autofāgijas, mitofāgijas, vienalga kādā ketozē. Tu vari sēdēt, ja tev nav sakārtots mitohondrijas, tu vari arī pa vasaru to D uzkrāt, bet ziemu tu neizdzīvos. Tas bija tas, kas notika ar mani. Jā, ok, skaidrs. Nu jā, tas nozīmē, ka diezgan labs mājasdarbs jāveic ir tajā periodā, kad ir šis te UVB
Un attiecīgi arī te mēs arī redzam to ļoti lielo saikni arī ar uzturu, vai ne? Ka tas ar uzturu, un tur vēl viena interesanta lieta ar uzturu ir, tu minēji augļi, glikoze, vasara. Ir tā, ka es minēju tādu deitēriju, tas smagais ūdeņrads, ja viņš mums nokļūst šūnu mitohondrijā, tad tiek bremzēta viss tā darbība, tas ATP, kas ir ATF, latviski, tā enerģijas vienība, viss tas process ir bremzēts būtībā. Ja tev nav enerģijas, tev neviena sistēma nedarbojas pilnvērtīgi, tāpat imunitāte. Un tropos deitēriju izvedīt, tas, kas palīdz deitēriju visu laiku izvedīt, ir UVB stari. Tā kā, ja tu esi tropos un daudz ēd augļus, tad tev tā deitēriju izvedīšana notiek automātiski, saules gaisma. Melanīns palīdz izvedīt, šūnu melatonīns palīdz izvedīt, UVB stari, tu izsvīsti. Tev tropos augļi nav problēma, ja tu viņus ēd tur. Tad, kad tu esi šeit Latvijā, tad tu ēd vietējos, tev vasarā ir UVB, tu viņus ēd sezonā. Tev deitērija problēma nav. Jo, lai tā efektīvi darbotos, tev vajag uzturu, kurā nav deitērija. Un, lai tā šūnu mitohondrijos veidotos, tas tīrais metaboliskais ūdens bez deitērija, 100% viņš veidojas tad, ja tu ēd dzīvnieku taukus. Deitērijas 0, ja tu ēd proteīnu, tad tīrais ūdens ir tas tīrais metaboliskais, bez deitērija ir 60–70%. Ogļhidrātos tās ir deitērija bumbas. Būtībā viss graudaugi, rūpnieciski pārstrādāta pārtika, arī uzturbagātinātāji netiek testēti uz deitēriju. Tāpēc, ka tā ir vispār tāda mazliet lieta, kuru sauc par būvū tur apmēram. Bet patiesībā ir vesela pētniecības institūti un zinātnieki. Un tā sakarība ir tāda, ka mums šeit UVB periods ir pusgadu, tad mēs arī patērējam ogļhidrātus. Tad mums tā sezona beidzas, mums beidzas UVB. Lūk, arī labs skaidrojums sezonālajai pārtikai. Jā, tieši tā. Tagad ir. Šis latvietim ir, ja tur ir kaut kādi sezonālie sakņaugi vai fermentējums, fermentēti produkti, tad būtībā tas ir dzīvnieku valsts produkti, šobrīd bāzes uzturs. Un šajā fermentācijas procesā sanāk, ka tas deutērijas arī tiek izvadīts laukā, ja? Vai kas ir? Tās baktērijas pārstrādā to produktu. Nē, tur ir noteikts deutērija procents, bet ar fermentētiem produktiem tur ir sanāk, ko mūsu ķermenim vajag. Viņam vajag, tā kā saņemot signālu no ārējās vides, ēdiens ir tāds pats signāls no ārējās vides, tas ir fotosintēzes produkts, vienalga, kādā formātā viņš būtu dzīvnieks augsts. Tā ir tā pati saules informācija. Tad, kad baktērija pārstrādā to kāpostu, viņa pirmkārt pārvērš viņu tādā formātā, lai mūsu zarnu trakta baktērijas tur varētu ražot to butirātu, nevis visu laiku kaut ko pūst, uzpūst lieki. Un arī tas, ka tajā laikā, kad mēs to burku atveram, tur tās baktērijas strādā, mēs esam vienā vidas informācijā. Jo ēdiens ir ne tikai enerģija, tā ir arī informācija. Tas ir nulīts un viennieki, tā kā datori, ja mēs to sašķeļam. Ko es tagad, tas varbūt tāds mazs iestrapinājums, varbūt mums tur tajā nav jāiedziļinās, bet man liekas arī, ka tas vēl vesels, kā angliski mēdz teikt par rabbit hole, ja? Tā kā vēl viena tranšeja, pa kuru mēs vēl varam iet. Rabbit hole. Teiksim, ka mēs jau tagad saucam vispār vienkārši, ka saules gaisma iedod kaut kādu informāciju, ja? Tipa kaut kādu informāciju, bet par to, cik smalka tā lieta un kur mēs pat, es nezinu, vai vispār, ja kāds sapratīsim, ko tieši tur, kāda tieši notiek šī informācijas apmaiņa, tas, man liekas, vispār ir kosmos. Es domāju, tas ir jau pietiekami smalki izprasts, kuras arī nonāca līdz tai atbildēji par vairogdziedzeri. Mums ir tāds, angliski viņi sauc POMC gene, latviski tas būtu POMK gēns, pro-opio-melanokortīna ceļš ir tāds cilvēkam. Un tur būtībā notiek, tur rodās tajā procesā ļoti daudz, ko iedarbina mūsu ķermenī. Un caur šo ceļu, piemēram, ir rīts, ir saulēkts, ir pirmie tie saules stari, un viņi caur mūsu aci brīvu, ja mēs neesam ieskatījušies nevienā ierīcē. Tā rīta gaisma ir tāds suprahiazmātiskais kodols, kas ir mūsu tas centrālais pulkstenis šeit. Caur to kodolu informāciju pēc tam par to pašu
ir tāds leptīna melanokortīna ceļš, kur savukārt ieslēdz tas minētais gēns. Viņš savukārt tavai sistēmai dod signālu. Zemādas taukos ir hormons leptīns glabājas, viņš savukārt dod signālu. Ko parasti saist ar izsalkumu badē, tur leptīns, grelīns, tie visi, to zina no tās puses droši vien vairāk. Un viņš tā kā dod tavam ķermenim atpakaļ uz smadzenēm signālu, kāds tavs enerģijas resursu sistēmā. Un tad savukārt hipotalāms dod signālu vairogdziedzerim un paziņo, šodien darbinam ātrāk, šodien darbinam lēnāk. Tad būtībā tas process caur aci no rīta darbina, būtībā nosaka, kā darbosies mans vairogdziedzers ātrāk, lēnāk. Un tur ir iesaistīts leptīns. Viņš ne tikai regulē mūsu apetīti, un tur grelīns, tur abi divi viņi kopā apetīti sāc, un mēs uzkrāsim vai neuzkrāsim. Būtībā mēs varam ēst maz, ko mēs varam panākt, pieņemsim, ketoze, intermittent fasting, pārtrauktā badošanās, ja to vēl darīs sieviete, un viņa vakaros sēdēs ekrānos un no rīta nebūs saulēkta ārā, tad viņas sistēma, tā leptīna sistēma nojuks, tas leptīna melanokortīna ceļš regulāri nesaņems informāciju no vides, un ķermenis sāks uzkrāt taukus. Tas mēdz būt sievietēm problēma pēc ilgstošām ketozēm, zinu apkārt gadījumus, ka vienkārši parādās celulītes, sāk pēkšņi pieaugt svars, un pēkšņi sākās problēmas. Pretēji tam, kāpēc viņas keto vispār sāka lietot. Jā. Un tas ir dēļ šī ceļa, leptīna melanokortīna ceļa, ko mēs nezinām, ka viņš darbojas arī, viņš iedarbina. Viņš ir signāla hormons, kurš iedarbina visu hormonu ķēdi, arī vairogdziedzeri. Vairogdziedzeri. Un būtībā vairogdziedzers nedarbosies normāli, ja pirmais vidas signāls no rīta nebūs. Saulēkts, viņš sarkanā gaisma, viss pēc kārtas. Tā kā tā ķēde, tur jau ir pietiekami daudz pētījumi. Tas nav mans izgudrojums. Jā, tas izklausās diezgan loģiski arī. Jā, būtībā vairogdziedzers nav tikai šis ir fenomenāli. Man patīk, jo, teiksim, kā jau vienmēr, tie iemesli, kāpēc, piemēram, cilvēkam, un tā ir visizteiktākā problēma, cilvēki daudz mazāk īstenībā uztraucās par to, ka viņiem ir daudz stresa, ka viņiem ir trauksme, ka tas viss ir daudz vairāk sūdzības par maz enerģijas, ja? Ka maz trūkst enerģijas. Un tad mēs varam sākt skatīties. Un tad, ja trūkst enerģija, pirmais, ko sievietes, īpaši sievietes, ko viņas dara, pārbauda to savu vairogdziedzeri. Ja? Tad tur noskaidrojās, ka tur varbūt tie rādītāji, šitie rādītāji nav kā vajag, un tur mazums beigās uzsēdina uz zālēm un tā. Un tad ir interesanti, tas tavs skaidrojums, nevis tavs skaidrojums, bet skaidrojums mazai enerģijai no šīs puses vai kā iemesls, teiksim, saules gaismas un uzturu visa saistība. Tāpat kā, piemēram, vairogdziedzers var nestrādāt arī tāpēc, ka, piemēram, iepriekšējā periodā, un kā tas viss ir savstarpēji ļoti saistīts, ja? Nevar tā mēs visu atdalīt. Ir saistīts ar to, ka, teiksim, es diezgan daudz par nervu sistēmu runāju, par autonomo nervu sistēmu, kur sanāk, ja tev iepriekšējā periodā ir bijusi situācija, kurā, kā es to saku, tu no rīta pamosties, viss kārtībā, forši, man ir daudz enerģijas, es visu daru, man viss patīk. Līdz brīdim, kad vairs nepatīk. Līdz brīdim, kad kaut kas sāk no ārējās pasaules, nezinu, darbā kaut kas, ģimenē kaut kas, finansēs, vēl kaut kas, sāk nepatikt. Tu no turienes sāc gribi mukt projām. Nervu sistēma saka, tev ir jāmūk. Tu paliec sēdēt pie tā savu datoru, ja tur nekur neej. Tev ķermenis fiziski uzražo enerģiju, kas pārsvarā ir tur glikoze, piruvāts un tad pienskābe. Tas arī tāds tā kā savs ceļš. Un ja iepriekšējais periods ieilgst, ja ķermenis ilgi saprot, ka tiek ražota enerģija, kas ir paredzēta kaut kādai izaktivizēšanai, ja? Mēs varam to saukt arī par emocionālo izlādi. Ja, ja tas nenotiek, tad ķermenis aiziet enerģijas taupīšanas režīmā. Mums jau ir skaidrs, ka enerģija ķermenī pietiktu visiem, ja? Viņi tur ir, vienkārši nav mehānismi, kas viņu iedarbinātu. Un tad ķermenis saka, tu tur netērēji, cik var ilgi šo aktivizēt, aiziet taupīšanā.
Un tad, kad aiziet taupīšana, tad tur pa ķēdītē viss sāk saslēgties. Tā skaitā vairogu dziedzers. Ja? Un beigās sanāk tā, ka viņš saka, nu, tur neizmanto, mēs taupam, izslēdzam ārā. Nu, tāds stand-by režīms apmēram iestājās. Ja? Bet, un to noteikti nevar atrisināt ar hormonu. To var atrisināt ar šī te mehānisma atkal jaunu ieslēgšanu, vai ne? Jā. Un tas ir, nu, teiksim, tas ir no citas puses mēs varam pieiet. Patiesībā tā ir tā pati puse. Tā ir tā pati puse, bet tikai... Jā. Nu, Zini, kas ir galvenais nervus vāgus stimulators, kas viņam ir jāsaņem? Nervus vāgus caur šo pašu acu tīkleni un suprachiasmātisko kodolu. Pirmais, kas stimulē, infrasarkanā gaisma no rīta. Tas ir stimulators numur 1, visi pārējie ir tikai pēc tam. Tāpēc tie, kas ir tie kiropraktiķi, kuri tur ar rokām, viņi līdz galam šo problēmu nevar atrisināt. Ja mums nav numur 1 rīta stimuls nervus vāgus, tad pie attiecīgiem simptomiem cilvēkam pieskarties nevarēs, kāds viņam var būt sāpes. Un tad ir jāsāk atkal kārtot ar šo, ka numur 1 nervus vāgus stimulēt ar gaismas stimulu un pēc tam pamazām darīt pārējo. Tā kā atkal bez šī nekur nevar izgrozīties, jo nu jā, tās Džeks Krūss šīs tēmas ir apskatījis tik plaši, šo visu salicis kopā, ka būtībā šķiet, nu jā, nevar būt tur tā, tas pārāk vienkārši tur ej ārā. Bet būtībā tā arī ir, tas viss ir jāliek komplektā, un mēs no šī nevaram izbēgt. Mēs vienkārši nav alternatīvas saulē. Sorry. Nav, vienkārši nav, jā. Nav. Skaidrs. Tas tā nav kapsula, tā nav kaut kāda terapija, ēdiens. Ir lietas, kuras nevar sakārtot ne ar ēdienu, ne ar sportu. Pasargdies ļoti labi apgaismotā sporta zālē diennakts stundā, kas ir tumša. Jā, nu šis ir skaidrs, ka ir dažas bāzes lietas, kas ir, nu, es pat varētu teikt, nu, tā ir tā kā, mēs varam runāt par pamatiem, ja? Bieži vien, kad mums jāsakārto pamati. Un tad, kad sāk runāt par pamatiem, tur piemin miegu, tad tur piemin uzturu, piemin kustības. Bet mēs varam īstenībā uztaisīt tādu hierarhiju, pamatiem vēl pamatīgākus pamatus, ja? Kurus sakārtojot, īstenībā visi pārējie pamati sāk kārtoties paši. Un bieži vien tādēļ arī cilvēkiem ir diezgan liels tāds, nu, teiktu tā, psiholoģijas un uzvedības, nu, to sauc par uzvedības tādu grūtības ietekmēt savu uzvedību, kā piemēram, nu, viņš zina, ka viņam tur jāēd būtu, viņš to nevar, ja? Viņš zina, ka viņam tur būtu jāiet laicīgi gulēt, un viņš to nevar. Viņš zina, ka tur būtu jākustās, un viņš to nevar. Un tas tāpēc, ka tas nav pats pamats, vai ne? Tas nav tā kā pats pamatīgākais pamats. Mēs jau šeit runājam par gaismu kā vēl pamatīgāku pamatu. Nu, tas ir tā kā tas hierarhijas pašā augšā. Es pie šīm te ierindotu gaismu noteikti. Es pie šīm ierindotu gaisu elpošanas, tāpēc, ka tā ir vēl viena enerģijas veids, kā mēs uzņemam. Un varbūt es varētu tajā vēl pie šī te, nu, ievietot arī ūdeni, nu, kā tādu ļoti svarīgu sastāvdaļu. Un pie kam ūdeni šajā gadījumā, es nezinu, cik tu esi interesējusies par ūdeni, gan jau, ja par deutērijumu, tad ūdens tur tajā visā ir komplektā. Par to, kā mēs ne tikai kādu ūdeni mēs dzeram, bet kā mēs veidojam, un tur saulē ir atkal liela nozīme, kā mēs veidojam šo te ūdens strukturētību savā ķermenī, kā organismā veidojās šī struktūra. Un te es redzu īstenībā loģisku skaidrojumu, ko tu teici, ka šie te fotoreceptori ir arī asinsvadiem. Ja? Jā. Un asinis, piemēram, nekustās pa ķermeni, tāpēc, ka pumpētu sirds to visu. Ja? Tas viss notiek tāpēc, kur ūdens struktūra, kur nu, ar savu elektrisko lādiņu, elektromagnētisko lādiņu tiek... Un kāpēc viņš kustās? Jā, un tas ir tas, kā viņš tiek lādēts, ja, tas ūdens. Un tas ūdens tiek lādēts lielākoties, šito Džeralds Polaks ir ļoti labi izpētījis, ja, kad kā izmainās ūdens struktūra jau, nu, traukā, kas ir saules gaismā. Ja? Tā kā, nu, mēs atgriežamies pie atkal viena un tā paša. Un mēs atgriežamies atkal pie deutērija, jo šūna mitohondrijos deutērijas. Šajā ūdenī šūna mitohondrija viņam nav jābūt, bet deutērijas ir asinīs. Un deutērijam ir paramagnētiskas īpašības. Uz deutēriju iedarbojās zemes elektromagnētiskais lauks. Un tāpēc sazemēšanās, saules gaisma
Un šajā brīdī, tāpēc arī viens no iemesliem, kāpēc tās asins kustās. Jā, un tas pie tā ūdens atgriežoties, ko es gribēju minēt kā trešo lietu, ja, tātad, pat sazemēšanās saule, un trešā lieta ir, ka kā mainās visas šīs lietas, kā trešais uzlādes objekts, vismaz cilvēkam, ir, sauksim to pavisam vienkārši mīlestība. Jo tas viss lauks, tas ir tā kā vēl cita vispār abstraktāka varbūt tipa gaisma, kas nāk tad, kad cilvēks ir tajā mīlestības tajā vibrācijā. Jā, un ja šīs pamatlietas ir sakārtotas, tad patiesībā es domāju, ka mīlestība cilvēkam, kuram ir maz dopamīna, tās viņam būs tādas droši vien mīlas moks. Tāda veida mīlestība. Okay. Neviselīga. Jā, protams, to arī visu var redzēt. Mīlestības toksiskās formas, bet lai tās būtu tādas, tad ir jābūt visā šajā, un tad tas vienkārši tur ir tādā cilvēkā komplektā. Tā mīlestība ir, un tas ir tas viņa enerģētiskais kaut kāds starojums, ko mēs varētu tā nosaukt, un tad tādi cilvēki arī pievelks, vai viņi būtu draugi vai partneri. Klausies, man ir fascinēja īstenībā, tas īstenībā iet par to pašu mīlestību, elektromagnētisko lauku un saules sūtīto informāciju. Tavs piemērs, ko es, man liekas, kaut kādā vienā tā video, kādā sarunā, vai kur tu minēji kaut kāds pētījums vai eksperiments, kā mainās cilvēka visi iekšējie procesi, veselība un viss pārējais, kad viņš ēd burkānu, es nezinu, vai par burkāniem runāju, vai par vienkārši kaut kādiem dārzeņiem, kurš tiek audzēts konvencionāli, kurš audzēts konvencionāli, bet bioloģiski, kurš tiek audzēts no kaut kāda tuva zemnieka un kuru izaudzēja pats. Man ļoti likās fascinējoši tas, kā tu stāstīji, varbūt tu vari vēlreiz par to, kā tā informācijas aprite starp cilvēkiem, kas viņu audzē, cik tālu tas viss ir un ko tas ietekmē cilvēku veselībā. Tieši šīs te informatīvā apmaiņa starp, cilvēku un dārzeni. Es pareizi atceros, tu šitādi kaut ko stāstīji. Es pat neatceros, bet es varu mēģināt improvizēt tagad. Man vienkārši tas likās ļoti saistībā, kā savienot elektromagnētisko lauku, sauli un mīlestību caur to, ko tu vari taustām. Protams, viss ir informācija un enerģija. Un jo tuvāk mūsu rādījusā vienalga jebkas, ko mēs patērēsim, būs, jo mūsu ķermenim, mūsu šūnu mitohondrijiem, ja mēs visu nošķeļam līdz tām nulītēm un vienniekiem, tad viss notiek mitohondrijā. Tur ir elektronu transporta ķēde, tās mūsu tās enerģijas vienības. Tur ceļo elektroni. Un mums ir svarīgi, lai mums būtu tie elektroni, tā ir tā mūsu enerģija. Un kādi ir tie veidi, kā mēs viņu uzņemam? Mēs vispār varētu ēst pa 2/3 mazāk, jo 1/3 mēs spējam uzņemt no elektromagnētiskā lauka, 1/3 caur saules gaismu šūnu mitohondrijos. Tas lādiņš arī darbojas, tur rodās tie negatīvi lādētie elektroni kā enerģijas vienība, un patiesībā pārtika ir tikai 1/3. Tas izskaidro, kāpēc ir tie prāni sēdāji un viņi var mierīgi dzīvot. Tu esi kaut ko dzirdējis par Jā, esmu. Tur droši vien ir kaut kas no tā, ka viņi ir iemācījušies daudz vairāk nekā tikai 1/3 dabūt, ne? Jā, un Latvijā ir cilvēki, kuri ir, piemēram, pats Arturs ir 15 dienas neēdis un nedzēris, tā kā... Jā. Jā, vēl te pazīst pat ar esmu eksperimentējusi, tā kā tas ir iespējams. Bet ir kā bija, es vairs neatceros, kā sauc to čalu, kurš bija tīrais prāna sēdājs. Es ar viņu vienā diskusijā pat piedalījos. Viņš tur, kosmos, viņš, piemēram, gandrīz katru dienu noskrien kaut ko tuvu līdzīgi maratonam. Tā, kad skrien nenormāli daudz. Jā. Tā, ka fiziskā slodze viņam ir ļoti liela. Un viņš nedēļā apēda ābolu un viss. Es zinu, par ko tu runā. Jā? Tu zini, ja? Jā. Tas vienkārši kosmos. Un ja tu sāc izprast šos procesus, tad sāc saprast, ka īstenībā tur nekāds kosmos. Mums ir cita resursi, ja viņš tiešām ēd to ābolu. Mēs nevaram pārbaudīt. Jā, mēs tad, protams, varam tikai uzticēt. Es tikai zinu to, ka no ketozes, no kārnivāra uztura, ja ir tauku bāze un tu esi daudz saulē, piemēram,
5 dienas iet gar jūru pārgājienā, var mierīgi. Tur neviens nenomirst. Ka tas mums ir cits resurss, un ja mēs esam tā kā tajā sazemējumā un nepārtraukt kontakts ar dabu, ar sauli, ka mūsos tas resurss ir ļoti liels, un arī tas resurss izdziedināties, tā kā pašam ķermenim atjaunoties. Un tad, tas uzturs tur vienkārši iesaistās, jo viņš tuvāk mums ir, jo mums tā informācijas vienība ir saprotamāka. Tas ir tā kā tu iPhone, Androidu neinstalēs. Nav iespējams. Un tas ir tieši tas pats. Varam to banānu izlaist sev cauri, bet būtībā tas banāns ir audzis konkrēts staru leņķis, konkrēts dienas garums. Mums biomā visi arī dzīvo, tur arī mums katrā šūnā ir tas mazais pulkstenis biomam arī. Viņš saprot, tagad ir šis leņķis, un mūsu ķermenis arī attiecīgi ziņo. Tas bija, zin kā, tas ir tā kā, es redzēju, tā ir Imanta Ziedoņa pasaka Multene par uzpirksteni. Jā. Ja? Un tur bija tieši šis, ka tās uzpirkstenis grib kļūt par zvaniņu. Jā. Vajag mēli. Jā. Aiziet pie govs. Govs saka, es nevaru dot tev savu mēli, jo kurš ēdīs zāli. Ja? Jā. Un tad uzpirksteni aiziet sarunāt tur ar uzpurni vai ar bļodu, ka viņi ēdīs zāli. Un kas beigās notiek, viņš vienkārši ber to zāli savā tajā traukā iekšā, bet ēšana jau tā nav. Nu, tā ir imitācija. Tas ir tas pats, kas izlaist cauri banānu. It kā ēšana tā ir, bet lielam tā ir tikai imitācija. Jā, un tieši tā informācija arī darbojas. Es taču teicu, ka Imants Ziedonis ir biohackers. Viņš ir viedais. Jā. Viņš saprata daudz ko. Jā, piekrītu. Jā, bet es tev pārtraucu. Jā, kur es paliku, es kaut kur pie burkāni. Jā, tas stāsts ir tad, ka trešdaļu mums tomēr jāuzņem ir, un tā informācija, Android telefons, tas viss. Un vēl viens resurs, kas patērē tos mūsu elektronus un arī izsmeļ to tavu ūdens resursu mitohondrijā, ir elektromagnētiskais lauks, mākslīgi radītais. Jo tur notiek mitohondriju līmenī ir tāda lieta kā oscilācija, un tad, jo tu atrodies augstākā stāvā, piemēram, penthausā dzīvo, jo ātrāk tā oscilācija, tu zaudē enerģiju. Tālāk no zemes. Jā. Tu zaudē, tev mitohondrija zaudē to tīro metabolisko ūdeni, attiecīgi tu mazāk efektīvi ražo enerģiju, tu tērē pilnīgi visus resursus, to pašu D vitamīnu, kalciju arī, būtībā visu. Okay. Un tā kā tas ir vēl viens biohackings pilsētā, tad tur būs vajadzīgs ar visādiem gadžetiem, visu kaut ko domāt, kā tur novērst. Bet tāds, tas, ko es arī parasti saku, pirmkārt, daudzi nesaprot, ja runā par biohacking, tad es teiktu divas daļas, ja izmanto tehnoloģijas. Viena daļa ir, ko parasti visi domā, kas ir biohackings. Tas ir mērīšanas ierīces, kam vispār ir tikai atgriezniskā saite, nekāda efekta. Un otras tehnoloģijas tās, kuras imitē to, kas jau notiek dabā. Un jo tu tālāk dzīvo no tās pašas dabas, jo vairāk tev tādas lietas jāizmanto. Tā kā tu saki, piemēram, ja tu dzīvo tur penthausā, tad tu vari izmantot, tas būs tikai labākajā gadījumā pietuvināts, tos pašus grounding mats, tos vai kaut ko tam līdzīgu, vai tās pašas infrasarkanās lampas, vai izmantot kaut kādas skaņu ierīces, kas kaut kādas ultraskaņas vai tam līdzīgi. Tas viss ir tāds, kas var tev palīdzēt, ja tik ļoti gribi dzīvot tajā penthausā. Jā, bet es esmu novērojis to, līdz ko tu, teiksim tā, uzkrāji to melanīnu, un tev ir tas dabiskais dopamīns, tad automātiski ir vēlme doties prom no pilsētas. Tas ir, un tieši tāpēc es teiktu, ka biohackings ir labs rīks, vai tā domāšanas paradigma, kura tevi sākotnēji varbūt, tāpēc, ka tu negribi atteikties no tām visām civilizācijas, industrializācijas lietām, tas tevi ļauj iedot to sajust to atšķirību, ko tas nozīmē būt pēc iespējas tuvāk tam savam dabiskajam stāvoklim, lai tu saprastu, ka tu jūti, ka tavs potenciāls ir lielāks, bet tu jau sasniedzi to limitu, un tu vienkārši dodies projām. Jā, būtībā mēs ar draugiem smējāmies, ka vienīgā sakarīgākā lieta, ko šajā dzīvē var darīt,
Sauļoties. Nu, kā savu dzīvi iekārtot tā, lai tu vari maksimāli sauļoties. Kā tu vari savu darba dzīvi iekārtot tā, lai tu vari maksimāli sauļoties. Jo tavas kognitīvās spējas nebūs. Okay. Nu labi, varbūt tuvojoties noslēgumam, kas tevi pašu varbūt tā kā divas lietas, kas savstarpēji saistītas, varbūt, kas ir tas kaut kāds, varbūt mīti, kurus tu redzi saistībā ar lauku, par kuru tu tagad papildi interesējies, un otrs, kas tev pašai bija tāds, varbūt pat teikt, tā kā pārsteigums, ka vispār, ka tā, ka wow, savā ziņā tāds wow un fascinācija par visu. Visu laiku ir kaut kāda wow. Kaut vai, es sakoju līdz Džekam Krūzam, viņa Patreon blogam, katrs no viņa ierakstiem ir tāds wow. Piemēram, cilvēka radošums. Tā ir patiesībā evolūcija regresijā. Tas bija, piemēram, viņa vakardienas ieraksts, kad mēs sākām radīt mākslas darbus. Mēs iegājām telpās, piemēram, alā, un tad, kad tev smadzenēs ir tādas melanīna loksnes, un tad, kad tu esi telpās, tad tev viņas tā kā lēnām sabrūk, un tajā brīdī tev izdalās dopamīns. Tas radošais, piemēram, kāpēc tur 2 naktī, ja kāds ir augšā, viņam ir tāds radošais uzrāviens. Viņam patiesībā sabrūk neiromelanīns un izdalās dopamīns, un viņš tur rāda. Bet, ja mēs pārāk ilgi aizsēdēsimies, tad mēs varam nonākt tur. Ir tāds Meksikā tādas salās dzīvojošas zivis, kurām tās evolūcijas regresijas ceļā šobrīd vairs nav acis, bet ir tādi holesterīnas pilventiņi. Okay. Jo holesterīns ir fotoreceptors, ne vizuālais. Viņas caur to uztver. Un tad attiecīgi vajag mazāk ēst. Daudz mazāk. Ja tu redzi, tad tev vajag vairāk pārtikas. Visa fotosintēze, viss tev redzi, viss šis sistēma ir saistīta arī viss leptīns, grelīns, ēdienas. Tāpēc tās super dziļu ūdens iemītnieki tur okeānā, ja? Viņi izstāsta tik funky, jo acīm redzot, tur ir pilnīgi citi principi. Tā kā būtībā, ja mēs šajā gadsimtā pārāk aizsēdēsimies pie tehnoloģijām, tā kā mums ir tāds smadzenēs opsīns 5, kas ir amfībiju izcelsmes, un ar viņu var notikt tas pats, kas ar tām zivīm. Okay. Viņš atrofēs. Lēnām jau tas notiek. Lēnām jau tas bišķiņ notiek, vai ne? Jā, tāpēc vajag varbūt, tās Google viedās brilles, ja šitas, starp citu, interesanti. Kāpēc, piemēram, atkal, es domāju, ka kaut kādā ziņā tu to jau pieminēji, bet tāds pavisam vienkāršojot, cilvēki aptaukojās un uzresnē, ja viņiem pietrūkst saules gaisma. Jo vairāk tauku, jo viņš tā kā mēģina, lielāka teritorija virsma, uz kuras... Leptīns nesaņem signālu, mitohondrijos enerģijas nav, un signāls ir krājam, taupam nav. Tev ir, bet viņš netiek izmantots. Tātad divas ir, viens krājam, taupam nav, otrs, jo vairāk būs, jo iespējams vairāk tā virsma, uz kuras saule var aizķerties. Varbūt ir divas domas, bet patiesībā vēl ir tāda lieta, ka sēžot pie ierīču zilās gaismas izolēts. Saules spektrā, ja zilā gaisma, tev aktīvi darbojas vielmaiņa, glikoze, insulīns, bet ja tu sēdi neko neēdot pie zilās gaismas, tev glikozes līmenis asinīs palielinās un insulīna rezistence var rasties vienkārši sēžot pie ekrāna. Tā kā tas arī tu vari kļūt akls, resns, insulīna rezistents, ja neizies ārā. Okay. Tā kā man tas wow bija, cik ļoti tas gaismas spektrs, ko mēs neredzam, redzamais, neredzamais, kāds mūs ietekmē. Un ka tas redzamais tāda maza daļiņa, un ka tas spektrs, kur var atrast tādu. Viņš ir tāds. Tas, starp citu, ir kaut kur bišķiņ arī, varbūt pat risks bieži vien tajos pašos biohacking rīkos un tādās pieejās. Un tāpēc arī uzturbagātinātāju problēma ir bišķiņ tajā, ka iedomājies, ja tu dzīvo, dabā, vienkārši dabā, tev jau, kāda starpība, tev jau tur nav jāizmēra, kādas gaismas spektrs te nāk. Tu vienkārši saņem to pilno, vai ne? Tiklīdz tu nonāc kaut kādā mākslīgā vidē,
tā mēs, un biohackingā tā ir problēma, ka mēs sākam aprobežot savu to instrumentāriju ar to, ko mēs spējam noteikt, izmērīt, bet tas ir tik limitēts par to, kas notiek pilnajā. Un tāpēc, piemēram, mēs to pašu, nezinu, vienalga, ko tu izmēri, ja? Tā ir tikai viena lieta, kas vispār ir. Bet tikai tāpēc, ka tu to izmēri, tad mēs mēģinām to ietekmēt. Un rezultātā sanāk, ka tu radi tehnoloģiju, kas adresē varbūt tik šaurus, vienu mazu lietiņu un aizmirstot par pārējo. Jā, būtībā izejot dabā no tām tehnoloģijām zūd jēga, pieņemsim kaut vai tos gredzenus, mērīt tos miega ciklus. Jo, ja tev vienkārši visu laiku ir tas gaismas stimuls, tu aizmirsīs mērīt, jo tu vienkārši aizmigsi. Aizmirstot. Jā, tieši tā. Precīzi. Nav vajadzības. Vai arī mērīt ketonus. Priekš kam? Kāda starpība man uzturēs? Protams, loģiski. Jo, ja es esmu tajā dabiskajā vidē, tad viens, kurš sēdēs mājās un apēdīs vienu ābolu, viņam tur uzreiz būs ko izmērīt. Man dabā pēc stundas būs atpakaļ. Es pat vairāk biju domājis ne tik daudz, ka tu dzīvo dabā, tev nav jēga no tehnoloģijām. Es drīzāk otrādāk, lai nav tā, ka tad, kad tu nedzīvo dabā, ka tu tās tehnoloģijas, ko izmanto, pasarg Dievs neizmantotu kā absolūto rādītāju, kur tendence noteikti tāda ir. Jo man tur pietrūkst magnīs, un tāpēc tagad mēs tur lietosim, aizmirstot par to, ka, tā ir tikai, tas ir vispār, tāpēc mēs viņu mākam noteikt, mēs tagad esam apsēsti ar to, bet tā ir vesels spektrs ar lietām, kuras tur nāk kopā. Ja? Tur atkal ir jāatgriežas tajā mitohondriju līmenī, jo mēs varam dzert magnīju, bet ja mums tas mitohondriju ūdens nav sakārtots, tad mēs vienkārši izjaucam atgriezeniskās saites mehānismu, kas ir starp mitohondriju un magnīju, jo tur ir iesaistīts ūdens. Jā. Tā kā būtībā tas ir tāds placebo arī. Labi, tad jautājums, es uzdevu to jautājumu par mītu, par mītiem, bet tas varbūt nav tik būtiski, citādāk jautājumu. Tagad, kad tu par šo te gaismu, tas savā ziņā, es mazliet tā, nezinu, tā kā, lai uzķertu bišķiņu, uzdot jautājumu, bet bez tāda. Kā tu pati varbūt tiec galā vai izvairies no tā, ka šī te gaisma un elektromagnētiskais lauks nekļūtu par nākamo, tādu kā šitā reliģija dod atbildes visam, no šī aspekta? Zini, kā tā ir kopainas daļa, un tas ir vienkārši process, kur tu nevar aizstāt ar neko citu, un tu, piemēram, nevar aizstāt to rīta infrasarkano gaismu ar savu infrasarkanās gaismas ierīci. Tas ir kaut kas, tu nevari citā veidā iedarbināt to savu melanokortīnu ceļu. Vienkārši ir lietas, kas ir svarīgi. Es eju katru rītu saulēkt ārā, es esmu ārā. Man ir tie ierīču lietošanas paradumi kontrolēti. Es nesēžu diennakts tumšajās stundās, piemēram, pie datora, kā es to kādreiz darīju. Tas pats ir ar manu meitu. Viņai nav brīvas pieejas ierīcēm, tas viss ir dozēts. Es piedomāju pie tā, lai es katru dienu būtu ārā, lai man būtu tā daba, lai es varu par dienu iziet ārā un lai es arī vakarā izēju ārā. Tas vienmēr man viss nav ideāli, bet es savu dzīvi maksimāli iekārtoju tā, lai mans ķermenis to vidas signālu saņemtu. Un pēc tam iet arī pārējais, par ko es domāju. Tas ir uzturs, tās ir kustības un viss pārējais, kas sarindojas. Tā kā es domāju, ka tā ir nevis reliģija, bet tā ir vienkārši mūsu bioloģijas daba. Te tu ļoti lieliski atbildēji par to, ko es pirms tam teicu par to hierarhiju, ja? Kad ir pamati, bet rekur ir hierarhijā pamatīgāks pamats vēl. Protams, ir viss cits lietas, bet skaidrs ir tas, ka sakārtojot visu šo, automātiski atrisinās arī kaut kādas citas lietas, kuras vairs nav jārisina. Un tā kā to arī zina, ka ūdens glabā informāciju, tad tas pats Pollaks to ir arī pētījis. Tad būtībā tā ir arī tas mitohondrijas, to ūdeni ir vieta, kur iespējams glabājās tās mūsu emocionālās un visas atmiņas. Un, ja mēs šo ūdeni iztīram ar šo dzīvesveidu, ar uzturu, ar visu, ko mēs darām, un mums ir tas dabiskais dopamīns, ko mums iedod tikai saules gaisma, tad iespējams mums arī daudz psiholoģiskās problēmas vienkārši
atrisinās viss, kas ir, kādam varbūt kaut kādas traumas vai tas, jebkurā gadījumā ir atbalsta mehānisms visiem. Nav jābūt arī slimam. Nu jā, caur saules gaismu atjaunojās tā pirmatnējā enerģijas plūsma un atjaunojot šo plūsmu, būtībā šīs te traumas arī izpludinās. Jā, tā arī sanāk, jā. Tā ir, kopā ar deitērīstu vai ko. Ok, nu labi, varbūt tad tas, tā kā gala tāda lieta, es nezinu, varbūt tas jau višķi pāragri, tu arī būsi konferencē Dzīve veselumā. Jā. Vai tu vari, varbūt, ja ne gluži konkrēti par ko tu stāstīsi, bet varbūt, ieskicēt to savu vīziju kontekstā ar šo? Es varbūt varētu par to, ko neviens nav runājis, es varētu pieminēt to pašu deitēriju, pieminēt to POMK gēnu, leptīnu no cita aspekta. Un cilvēkam nav problēma ar melanīnu noteikti. Absolūti. Un D vitamīnu arī noteikti. Un tāda lieta kā ubikvitīnu, kas ir tāds šūniņš, kas iznesējis varbūt to saistībā ar gaismu. Bet, teiksim, šie ir tādi, lai nav tā, ka cilvēki tad nobītos un tagad kādā zinātniskā konferencē. Nē, tās ļoti vienkāršas lietas, tādas, kuras patiesībā tā vienkārši izskaidrojot, saliekās tā varbūt vēl vairāk tā atklāsme par to, cik tiešām ir ļoti svarīgi tos gaismas ciklus sakārtot, jo kā vēl vairāk tā kā nostiprinot tos pamatus, būtībā atrisinās citas lietas, ko mēs gribam panākt ar ketozi, piemēram, vai ar fastingu. To arī var darīt pareizi, to var darīt nepareizi, tas var būt instruments, bet ka būtībā mums ir kaut kāds viens pamats, kuru mēs varbūt esam aizmirsuši, un tad mēs pilsētā to gribam atrisināt ar šādām lietām, kas varbūt risinājums uz laiku, bet ka ir kaut kādas pamatlietas, kas mums ir ķermenī miskastes iznesēs, kas mums kaut kāds palaidēja mehānisms, lai mums viss darbotos, kā tur ierakstās ūdens ar to pašu deitēriju. Un ka patiesībā tās pārējās lietas jums noskaidrojās tā kā pašas par sevi. Tie tikai tādi nosaukumi, kas varbūt šķiet, kas tas tāds ir, bet patiesībā tas, pastāst, tas tikpat vienkārši kā glikoze. Tā teikt, gaismas ceļš, ja? Jā, gaismas ceļš sanāk. Man liekas, tas ir ļoti trāpīgs un ļoti īstenībā arī skaists tāds nosaukums. Kā staigāt pa savu gaismas ceļu. Fiziski ezotērisks. Jā. Bet arī visiem ļoti saprotams un nav nevienu jāpārliecina, vai ne, par to, cik svarīgs ir šis gaismas ceļš. Jā, saulainā dienā pilns ziedoņdārs. Absolūti.